Eiropa šī gada aprīlī ir importējusi vairāk naftu no Krievijas nekā pirms kara. Proti, aprīlī tika importēti par 100 tūkstošu bareliem dienā aptuveni vairāk nekā janvārī, pirms sākās Krievijas pilna līmeņa iebrukums Ukrainā. Atbilstoši ekonomisti raksta. Un, nu, šajā rakstā tiek, kā lai saka, pievērsts ļoti liels fokus drūžba cauruļu vadam. Bet kāda ir situācija ar Latviju? Vai Latvija arī piedalās visā šajās aferās, jo, nu, Latvijai arī ir cauruļu vads, kas iet uz Ventspili. Un, attiecīgi, ja citas Eiropas valstis tā dara, tad iespējams Latvija velk tam visam stāstam līdzi. Un šai rakstā tiek pieminēts arī Eiropas Savienības lēmums vairs neimportēt Krievijas naftu. Bet šis lēmums attiec tikai uz, kā lai saka, pa jūru pievestiem naftas produktiem un naftu. Caur cauruļu vadu, kurš iet pa zemi, vēl ar vienu varēs mierīgi to visu importēt. Un, nu, kas tad īsti ir? Vai tas liegums jau ir spēkā? Un, ieskatoties vienā citā rakstā no CSIS, tātad tāda, nu, internacionālo studiju centra, mēs uzzinām, ka šis lēmums pārtraukt importēt no Krievijas naftu, kurš tika pieņemts, stāsies spēkā tikai 5. Decembri. Tad līdz decembrim vēl mierīgi netraucēti var importēt Krievijas naftu, un uz naftas produktiem tas attieksies vispār tikai no nākošā gada februāra. Bet tas viss neskars importu no cauruļvada. Un, nu, kas notiek īsti Latvijā? Kas notiek īsti Latvijā? No vienas puses portālā lsm.lv tiek stāstīts, ka ar Latviju viss attīstas ļoti, ļoti pozitīvi, jo galvenie degvielas piegādātāji Latvijā jau atteikušies no Krievijas naftas. Bet vai tas tiešām tā ir? Vai tas tiešām tā ir? To varbūt vajadzētu sīkāk izpētīt. Un, nu, šī aizliegtā paņēmiena rakstā, kurš ir faktiski atstāstījums no LTV raidījuma, mēs varam lasīt, ka Latvijai nav savas naftas pārstrādes rūpnīcas, bet mēs importējam no Lietuvas, tur Mažaiķu rūpnīcā, viņi pārstrādā un no Somijas. Jā. Somijā arī ir, kā lai saka, pārstrādes rūpnīca. No šīm divām valstīm, tātad no Lietuvas un no Somijas, mēs it kā ņemam galvenokārt naftu. Jā, un tas ir pilnīgi forši un labi, atbilstoši rakstam, jo, kā lai saka, Somi ņem tikai no Norvēģijas un Lielbritānijas pārsvarā lietuviešu pārstrādes, kā lai saka, kompleks tiek apgādāts ar Sauda Arābijas naftu. Un tur nav Krievijas nafta, bet, ja mēs atkal ieskatāmies šajā CSIS rakstā, tad mēs redzam, ka te ir tāda kā grafika. Pa to, cik liela ir atkarība no Krievijas naftas un tās produktiem. Un šajā grafikā gan stāsts ir pa 21. gadu, 21. gada vidēju. Un te mēs redzam, ka iepriekš pieminētās valstis, kuras sevišķi labas skaitās, no kurienes mēs ņemam, proti Lietuva un Somija, ir topā.
ir šis statistikas top 3. Tā kā, nu, labi, varbūt viņi tiešām ir mainījušies un tagad ņem no turienes un pagājuši gadu bija savādāk. Varbūt arī ne. Un, lai gūtu cik nu cik skaidrī par to, uzmetīsim aci kādam citam rakstam. Proti rakstam pa Latvijas maisījumu. Kas ir Latvijas maisījums? Tas ir faktiski Krievijas dīzelis, kurš tiek sajaukts kopā ar kādu citu dīzeli. Un, nu, 49,99% tur iekšā ir no Krievijas un pārējie no kaut kurienes citurienes. Un tā tehniski tas maisījums beigās neskaits Krievijas maisījums. Un to tirgo kā Latvijas maisījumu. Un kā sevišķi populāru vietu šāda maisījuma izstrādē mēs attēlā redzam tieši Ventspils ostu. Ja tas nenotiktu tik lielā stilā Latvijā, tad tas maisījums netiktu saķēzīts ar Latvijas vārdu. Tad viņu sauktu kaut kā savādāk. Bet, nu, acīm redzot, Latvijā tas notiek tik lielos apjomos un tik bieži, ka, nu, tirgotāji tieši dot priekšroku jēdzienam Latvijas maisījums. Un, nu, nav tas varbūt arī tāds jauns to naftas maisītāju solis, jo līdzīga praksa jau ilgstoši notiek ar sankcijām pakļauto Irānas un Venecuēlas naftu, kur jau gadiem ilgi tālajos austrumos piedāvā kā Malaizijas maisījumu vai Singapūras maisījumu. Tātad to maisījumu tur tomēr nesauc pa Latvijas maisījumu, jo, nu, kaut kādu Venecuēlas naftu vai Singapūru vai Irānas naftu nemaisa Latvijā, viņu maisa drīzāk kaut kur Malaizijā vai Singapūrā, nevis Ventspilī. Un, nu, tas, protams, jā, rada tādu divpusēju attēlu. Ja no vienas puses it kā LSM portālā, Latvijas ziņu portālā stāsta, ka visi forši un ka mēs tikai no Somijas un Lietuvas ņemam, varbūt bišķiņ kaut ko no Krievijas arī, bet ļoti maz un ētiski esam un labi, bet no otras puses netiek pieminēts tas, ka, nu, šie pārstrādātāji jau paši vismaz pagājuši gan pārsvarā ņēma to naftu no Krievijas. Šīs rūpnīcas bija tieši ļoti, ļoti saistīts ar Krieviju. Tas viss netiek tā pieminēts. Un tad nobeigumā vēl uzmetīsim aci naftas produktu importa statistikai. Latvija, diemžēl, nepublicē precīzus datus par to, no kurām valstīm cik ir ievests. Te mums vajag vienkārši kaut kā tā lasīt vienu avotu, lasīt otru avotu un mēģināt salipināt kaut ko kopā. Bet tas, cik kopā ir ievests, to Latvija atklāja oficiālās statistikas portāls, piedāvā datu bāzi un, nu, skatoties uz datu bāzi, mēs redzam, ka tik tiešām martā, 22. gada martā, pēc kara sākuma, Latvijā importēja krietni vairāk nekā iepriekš. Iepriekš tie nebija pat 200, un tagad tie ir gandrīz 300 tūkstoši tonnu. Bet, nu, šeit, protams, ir aptumīgi paskatīties uz tādu lielāko attēlu un papētīt šos datus ilgākam laika periodam. Un tad mums nāks secināt, ka šie dati ir pieejami samērā ilgam laika periodam. Un
nu, pirms ekonomiskās krīzes, vēl Kalvīša varas gados, faktiski nekad netika importēts vairāk pa 200 tūkstošu tonu. 11. gada augustā pirmo reizi Latvija tad tik tiešām importēja vairāk kā 200 tūkstošu tonu, un pēc Krimas aneksijas 14. gadā Latvija jau samārā daudzos mēnešos sāka ņemt 200 tūkstošu tonu vai vairāk. Absolūtais importa rekords Latvijā tika sasniegts 19. gada janvārī, un šāds solis ir vismaz daļēji izskaidrojams ar to, ka tieši ap to laiku bija novērojams būtisks naftas cenu kritums, un nu, cilvēki vienkārši bija ieinteresēti izmantot šo izdevību, lai vairotu naftas krājumus. Attiecīgi, ņemot vērā kontekstu, nāk secināt, ka šajā aptuveni 300 tūkstoši tonu, ko Latvija importēja martā, nav kaut kāds rekords. Iepriekš ir bijuši divi mēneši, kur ir ticis importēts pat vairāk pa 300 tūkstošu tonu, bet nu, tas skaits ir samārā liels un viennozīmīgi tāds baigais izrāviens uz augšu. Un nu, diez vai tie naftas pārstrādātāji Somijā un Lietuvā martā būs paguvuši jau pārorientēt savas piegādes no Krievijas uz LSM rakstā cildinātajām naftas piegādēm no Lielbritānijas, no Norvēģijas un no Sauda Arābijas. Diez vai tas tā ir noticis, jo nu, tā visu pārorientēt, protams, nevar tik ātri. Tur ir lielas cisternas pie šīm naftas pārstrādes rūpnīcām, un tur ir arī, kā es saku, piegādes līgumi, un visticamāk šī marta piegāde pa lielai daļai tomēr vēl bija krievu izcelsmes. Un tirgotāji pavisam oficiāli arī var stāstīt, ka mums nepārdot Krievijas naftu un vienkārši bīdīt lietas ar tā saukto Latvijas maisījumu, kuru nemelojot oficiāli tiešām var reklamēt, ka no kaut kurienes citurienes nākuši, kaut arī tur aptuveni puse, tomēr iekšā ir no Krievijas. Nobeigumam nāk secināt, ka šoreiz visticamāk LSM rakstā tā situācija ir tikusi pasniegta krietni rožaināka nekā viņa patiesībā. Ja mēs ņemam naftu pārsvarā pārstrādātā formā no Lietuvas un Somijas, tad ar lielu iespējamību tās marta piegādes bija veidotas līdzīgi, kā viduvēji 21. gadā, kad šīs abas valstis ļoti lielu daļu no savas naftas un naftas produktiem ieveda tieši no Krievijas. Un šeit rodas arī jautājums, kā Latvija šai statistikā var parādīties ar aptuveni 20%, ja mēs no Krievijas pilnīgi neko neņemam un viss ir ļoti forši. Protams, pēc marta situācija varbūt ir mainījusies, jo nu, gan jau viņi sāk pārorientēties un kaut ko mainīt, bet nu, vismaz martā Latvija tā baigi to Ukrainu varbūt tomēr neatbalstīja, bet gan tieši finansiāli atbalstīja vairāk Krieviju, sevišķi lielā daudzumā sagrābjoties naftu un naftas produktus konkrētāk, kuri, nu, tomēr visticamāk ir Krievijas izcelsmes. Paldies, ka skatījāties!